Katra Latvijā dzīvojoša tauta dod savu spēku Latvijai, un atšķirīgās kultūras tradīcijas ļauj arī šajos dziesmundēju svētkos aust košu un krāsainu audeklu. Tāpēc mazākuma tautību kolektīvu koncertam dots nosaukums Saules dziesmu audeklā. Tas vakar bija skatāms un baudāms Mihaila Čehova Rīgas Krievu teātrī. Turpināja Kīnce. Šovakar uz skatuves skan ukraiņu, krievu, poļu, kazaku, baltkrievu, bulgāru, ebreju, vācu un lietuviešu valoda. Latvijā mītošās mazākuma tautību folkloras kopas un tautas deju kolektīvi kopējā dziesmu svētku audeklā iauš savas tautas dziesmas un dejas. No ļoti, ļoti viss skaista, ļoti, ļoti mums labi, labi. Jā, tas ir. Lietuviškai reikia? Ne, latviškai. Latviškai. Nu, mums ļoti, ļoti laba nuotaika, kaip čia pasakyti. Atmosfera. Jā, atmosfera, ļoti, ļoti. Mes šeit dzīvojam, kad mes varam mūsų mazbernį, mācas lietuvės su skola. Mes varam tur dėjūti, varam tur ļoti, ļoti daug laika praleisti. Savo dzimtajā valodā. O, tas ir ļoti, ļoti. Lietuviešu dziesmas. Es ir Latvi, es mīlu tavu žemē debesis un jūru. Es mīlu tavu žemē debesis un jūru. Tā latvieškie, tā lietuvieškie. Lepni dzīvot Latvijā un lepni apzinoties arī poļu nozīmi Latvijas vēsturē. Tādi ir Jēkabpils folkloras kopas Zgoda dalībnieki. 1917. Gadā, kad bija tas kongress, tikai poļi nobalsoja. Nu, tas ir ar viņu palīdzību nobalsoja, ka Latgale pievieno Latvijai. Yes! Dāmas labākajos gados, bet ar tādu jaunības dzirksti, ar poļu asinīm, tas pasaka daudz ko. Nu, mēs gan esam diezgan senas, mēs esam no 2006. Gada jau kā kolektīvs. Mēs piedalījāmies trīs dziesmu svētkos. No konkursos, festivālos un mums patīk dziesmas. Mums patīk poļu kulinārija, mēs ļoti labi visas gatavojam. Mums ir skaisti tērpi. Mēs dziedam dažādos stīlos, dažādas dziesmas, gan latviešu, gan baltkrievu, un cenšamies uzstāties un parādīt savu radošumu, savas dziesmas. Tā ir iespēja parādīt sevi, kļūt par daļu no Latvijas, kļūt par daļu šiem lieliem svētkiem, un būt kopā, darīt, taisīt radošumu kopā, sadziedoties, satikties kopā, un jūst šo emociju, šas sajūtas, ko sajūt katrs šo dziesmu svētku dalībnieks. Pēc šī koncerta Latvijā dzīvojošo mazākuma tautību ansambļi vēl būs sastopami arī koncertos pilsētā, piemēram, Vērmanis dārzā. Aija Kīnce, Gaļina Saladovnika, Ivar Žabickis, Latvijas televīzija.